Bet tāpat kā pērn arī šogad 9. maijā Eiropas dienā iedzīvotāji aicināti godināt to karavīru un civiliedzīvotāju piemiņu, kas dzīvību zaudējuši karā Ukrainā. Daugavpils, Rēzeknes un Liepājas pašvaldības atsevišķus piemiņas pasākumus neorganizēs un cer, ka arī tā dēvētās uzvaras dienas svinētāji strikti ievēros likumā noteikto kārtību. Nepulcēties un individuāli apmeklēs tikai karavīru apbedījuma vietas. No Latgales reģionālās televīzijas turpina Ausma Sprukta Kozule. Izklēdes pasākumi, gājieni, piketi, sapulces vai cita veida pulcēšanās saistībā ar atbalstu Krievijas agresijai ir aizliegti, taču vēl tikai tuvojoties 9. maijam, ik pa laikam demontēto padomju varu slavinošo pieminekļu vietās, redzami ziedi un degs veces. Šāda rīcība gan paredz administratīvo atbildību. Nav novērots, lai tas būtu kaut kāds masu tādi gājieni, jā. Tur šur parādās kaut kāds, bet tas nav tāda izteiktā veidā. Tuvojoties 9. maijam, valsts policija un citas drošības institūcijas strādās pastiprinātā režīmā, jo īpaši tajās vietās, kur pērn demontēti vairāki desmiti padomju varu, slavinoši pieminekļi. Jāievēro par simbolu lietošanu, kurus nedrīkst lietot ne nacismu, ne padomju laika simbolus. Un vēl viena lieta, kas arī ir noteikta likumā, par uguņošanu. Noteikti arī uguņošanas gadījumus pieskatīs. Cilvēki tomēr ir rādā pieraduši pie šīs situācijas un ļoti demokrātiski, ļoti kortēgi uzvedās, kas kontekstā ar to mūsu 9. maiju. Vismaz pagaidām nekas neliecina par to, ka notiktu kaut kas ārkārtējs. Ja, nu, mēs vienmēr esam gatavi tam, lai reaģētu uz jebkādu situāciju, ja, un cerēsim, ka cilvēki sapratni to visu uztvers un arī labprātīgi un godprātīgi pavadīs šo dienu. Mums ir pamats uzskatīt, ja cilvēks iet pie šāda te nojauktā padomju savienības slavinošā objekta, tad viņš slavina gan šo objektu, gan militāro agresiju. Protams, ka šajā dienā ir atļauti visi tie pasākumi, kas solidarizējās ar Ukrainu, pieminot arī Ukrainas karā bojā gājušos cilvēkus. Tāpat 9. maijā var notikt arī visi Eiropas dienai veltītie tematiskie pasākumi. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija sadarbībā ar TV Kurzeme un LRT+.